Šodien Jēkabpils pilsētas pensionāru apvienība aicināja uz tikšanos SIA Jēkabpils siltums un SIA Jēkā namu pārvalde vadību, lai pārunātu apkures problēmas pilsētā. Galvenais jautājums, kas interesēja seniorus, ir par to, kādēļ Jēkabpilī ir tik augsta maksa par apkuri. Šobrīd starp Republikas dozīmes pilsētām Jēkabpils pilsētā ir otrs augstākais centralizētās siltuma apgādes tarifs. Cena par 1 MWh siltuma enerģijas ir 55,98 eiro, neieskaitot PVN. Vēl augstāks tarifs starp lielajām pilsētām ir tikai Ventspilī. SIA Jēkabpils siltums valdes priekšsēdētājs Aleksandrs Karpenko atbildot pensionāriem uzsvēra, ka tarifu ietekmē dažādi apstākļi. Viens no faktoriem ir dabas gāzes cena, jo SIA Jēkabpils siltums aptuveni 20% siltuma enerģijas saražo izmantojot dabas gāzi. Tomēr visvairāk cenu ietekmē paša uzņēmuma struktūra. Mums ir ļoti daudzas katru mājas. Ja tāds pats uzņēmums pēc saražotā apjoma un apkalpotā objektu skaita, kā pieņemsim Salaspils siltums, strādā ar vienu katlu māju, viņi ir renovējuši dabasgāzes katlu māju, uzbūvējuši tikko, lai otro sezonu strādā šķēles katlu māju, viens operators apkalpo abas katlu mājas. Mums pieder 4 katlu mājas uzņēmumi. Trijās no tām ir operatora, vienā ir dubultas operatora skaits, jo tur paralēli strādā šķeldu un gāzi. Tātad mums ir 16 operatori, kam ir Salaspilī 4. Salaspilī nedaudz vairāk kā 20 strādājuši, mums šobrīd ir 57. Visiem cilvēkiem jāmaksā algas, nodokļi, viss pārējais. Ja. Karpenko skaidro, ka vēl viens faktors ir novecojušas siltumtrases. Lielu daļu siltumtrašu pilsētā uzņēmums jau ir atjaunojis, un samazinātie siltuma zudumi ļāva uzņēmumam pirms pāris gadiem samazināt tarifu par aptuveni 7%. Tomēr vēl ir palikusi daļa trašu, ko plānots rekonstruēt tuvākajā nākotnē. Mums ir nerenovēti tie slavenie virzemes, slavenā virzemes trasa, kas iet no tvaikajās katlumājas līdz apmēram pie Lukoja Lapļa aiziet zemē. Tās ir lielākās mūsu caurules, 5 mm diametrā, virs zemes, fiziku noteikti zināt labāk par mani, siltuma zudumi milzīgi. Siltuma gaisa. Siltumizolāti, ja tā padomu laikā būvētas trases, vairāk kā 30 gadus vecas, atbilstoši tālākā tehnoloģija, siltumizolācijas slānis tur jau senis sačākstējis, izstrādājām tehnisko projektu un tad nu redzēs, tad samazināsim atkal par kaut cik siltumenerģijas zudumus, domāju, būtiski izmaksas, iespējams arī tarifu līdz ar to. Vienlaikus Karpenko uzsver, ka galvenā problēma paliek. Nevar atstāt katlu mājas bez operatoriem, līdz ar to nevar samazināt strādājošo skaitu uzņēmumā. Tālākā nākotnē tiek plānots risināt situāciju ar siltumavotiem, bet pašlaik uzņēmuma galvenā prioritāte ir atjaunot vecās siltumtrases. SIA Jēkā namu pārvalde valdes priekšsēdētājam Aivaram Rutmanim iedzīvotāji uzdeva jautājumu, kā rīkoties, ja ir vēlme dzīvoklī nomainīt radiatorus. Rutmanis skaidro, ka ir cilvēki, kuri patvaļīgi nomaina radiatorus, bet to nevar darīt bez saskaņošanas ar namu pārvaldi. Visi bija iedomājušies, ka tas mans radiators manā dzīvoklī neskar kopīpašumu daļu, bet izrādās, tas jau sen bija saistīts ar kopīpašumu. Nepareiz uzliekot, tiek traucēta cirkulācija, cieš dzīvokļi, citreiz ieliek ventīļu, saistējas ar cietu, viņi aizbrauc uz ārzemēm, dzīvokļos nevar tikt iekšā un tie ir kādi 10 dzīvokļi, citreiz saistīti, ja no apakšējās sadala vai augšā. Nu, saprotiet, māja ir ļoti smalks mehānisms. Nu, ar šo gadu mēs vispār vērsīsimies stingrāk, ka, ja tādas pašdarbības notiks, aicināsim pašvaldības policiju, rakstīsim protokolus. Tāpat iedzīvotāji interesējās par to, kādēļ dienās, kad ārā ir siltāks, radiatori joprojām ir ļoti karsti. Atbildīgie speciālisti skaidro, ka lēmums par to, kādu temperatūru jānodrošina dzīvokļos, jāpieņem mājas iedzīvotāju kopībai. Iedzīvotājiem jāvēršas pie apsaimniekotāja ar iesniegumu par konkrētas gaisa temperatūras nodrošināšanu dzīvokļos. Aivars Rutmanis arī atgādināja senioriem par iespēju iesaistīties energoefektivitātes pasākumā un veikt daudz dzīvokļu māju renovāciju. Viņš uzsvēra, ka tas ievērojami ļauj samazināt izmaksas par apkuri, tādēļ pieliekot klāt ik mēneša maksu par veikto projektu, iedzīvotājiem nebūs jāmaksā dārgāk nekā pirms renovācijas. Toties ieguvumi ir ilgtermiņā – skaista, sakārtota un droša mājas infrastruktūra. Par energoefektivitātes pasākumu īstenošanu daudz dzīvokļu ēkās un pieejamo valsts atbalstu drīzumā Jēkabpilī būs seminārs, tas paredzēts 2. martā.
Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidzdaugavas televīzija.